Mežstrādes darbi, kur pirms vairākām dienām Limbažu apkaimes mežos migā atrasti mazie lācēni, pašlaik ir aizliegti. Lācēnu liktenis pat labam nav zināms, jo migas apkārtnē nav ļauts iet, cerot, ka lāču mamma tomēr būs atgriezusies. Taču šie lāču mazuļi ir viens no pierādījumiem, ka pēc gandrīz 100 gadiem Latvijā lāči atkal sāk vairoties. Turpina Diāna Ābultiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Biologs Jānis Ozoliņš pauž vāju cerību, ka Limbažu puses mežos mežinieku atrastie lācēni varētu būt izdzīvojuši. Taču lāču skaits ik gadu kuplo. Ja pirms 100 gadiem Latvijā lācis kā suga bija iznīcināta, tagad tā atkal pie mums atgriezusies no kaimiņu valstīm, pamatā no Igaunijas un Baltkrievijas. Šobrīd Latvijā varētu būt jau ap 80 lāčiem. Mums ir parādījušies lāči, kas tiepat Latvijā vairojas, jo pirms tam bija galvenokārt tādi ieklīduši lāču tēviņi vai lāču mammas jau ar paaugušamies mazuļiem, bet nu jau kādus 3-4 gadus mums ir pierādījumi, ka lāči tiešām Latvijā vairojas. Tie metieni ir lieli, igauņi ir ziņojuši pat pa 5 lācēniem vienā metienā. Latvijā mums ir 4 lācēnu metieni nofiksēti jau. Lācis ir aizsargājams dzīvnieks un Latvijā lāču medības ir aizliegtas. Tālāk speciālisti norāda, ka cilvēkam ir jāmācās sadzīvot ar lāci. Šobrīd lāči gan sagādā lielākas raizes biteniekiem. Piemēram, šeit ir lāču postījumi stropos Ādažu pusē. Tikmēr bitenieks no Limbažu novada stāsta, ka liks elektriskos ganus. Man vienā novietnē izpostīja, nu tur lācene ar lācēniem. Izpostīja novietni, tur man kaut kādas 6 saimas, laikam vienā naktī izpostīja. Un es tās pārējās saimas atvedu mājā noliku. Un man tur blakām ir liels purus, lielais ērbi purus, un tur dzīvo lāču tēvs. Nu, tas tur man šiverē caur pagalmu staigā. Par lāču tuvumu ikdienā vairāk aizdomājas lauku apvidos dzīvojošie un viesu māju īpašnieki, kurus apmeklē arī turisti un ģimenes ar bērniem. Jā, mēs esam tieši pie meža. Un manas labākās sēļu vietas ir tieši tur, kur tie lāči dzīvojot. Citiem var likties, ka tas ir ļoti smieklīgi, bet igauņu ticējums vēsta par to, ka mežā ir jāiet dziedot. Tādā veidā mēs daram zināmu savvaļas dzīvniekiem, ka mēs tur esam. Un normālos apstākļos savvaļas dzīvnieks no cilvēka izvairīsies. Medniece Linda Dobrovska stāsta, ka arī pati fiksējusi lāča tuvumu savās mājās aptuveni 50 km no Rīgas, netālu no Saulkrastiem. Viņas prāt ar steigu jāsāk sabiedrības izglītošana, kā pielāgoties un sadzīvot ar lāčiem mežā. Tikmēr dabas aizsardzības pārvaldē šobrīd tiek diskutēts arī pieļaujamais lāču skaits Latvijā. Tiek projekta ietvaros izstrādāts aizsargājumam sugām aizsardzības mērķi, kas nozīmē, cik ir tā populācija, kāda ir Latvijā, cik indivīdi ir jāsaglabā, lai nodrošinātu, ka šī populācija ir spēja ilgstoši pastāvēt. Lūsiem vilkam jau ir noteikti. Pagaidām lācim tas vēl tiek rēķināts. Es domāju, ka tuvāko mēnešu laikā arī mēs lācim šo ciparu būsim nodefinējuši, bet no šobrīd vismaz tuvākajos gados nav pamata domāt, ka lāci mums ir iemesls pārcelt uz medījamo sugu dzīvnieku. Dabas aizsardzības pārvaldē teica, ka būs jādomā valsts līmenī par atbalstu biteniekiem, kā arī aicina cilvēkus neatstāt ēdamos atkritumus mežā, negāst kompostu uz laukiem, kas rada plēsējiem labvēlīgus barošanās apstākļus. Diāna Ābultiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.